Sveiki, mīļie! Tinka Daimonds atkal ir mums kopā. Šoreiz pašā sākumā es sagatavošu savu gleznu, lai es varētu gleznot. Tā ir mūsu vaši teips. Nezinu, kā viņa latviski būs noteikti parastā. Lenta, līmlenta. Es līmēju ar maliņām, tāpēc, ka maliņām pāri ir vēl liekā līmīte no gleznas. Un tad, lai rūkas nelīp klāt un lai pat pašas maliņas nesmērējās, tad mēs šitā te darām. Tas ir magnētiņš, kas palīdz turēt plasmasiņu. Jā, magnētiņš, kas palīdz turēt plasmasiņu, nolīmēsim pirmo maliņu, tad līmēsim mūsu līmlentīti uz šitā plasmas vāciņa. Pārklāju, nezinu pat kā viņu saukt, plēve. Šodien īpaši nezinu, par ko lai es runātu, par ko lai es jums stāstu, tāpēc īpaši daudz nerunāšu šeit. Es vēl lentīti nelīmēšu, tāpēc, ka līdz turienēs vēl netikšu pagaidām. Tā, lai mēs atdalītu maziem gabaliņiem glezam, ka taisīsim, lai neplēstu visu plasmas kopā. Līmēsim visam pāri, pa virsu mūsu plēvītei. Taisīsim pa maziem gabaliņiem, nesteiksimies. Tagad sadalīsim šādās mazās sekcijās. Visiem ļoti pateicīgi, kas spieda īkšķīs uz augšu un kas seko, kam varbūt bija interesanti skatīties manu pirmo latviešu valodā video. Ir arī video angļu valodā. Protams, daudzi saprot angļu valodā, bet ir arī tādi, kas nesaprot. Un kāpēc gan nepadalīties ar tādu hobiju, ar citiem cilvēkiem. Varbūt kādam iepatiksies un viņš palīdzēs nomierināt nervus un stresu, noņems nost. Jo tas ir viens no iemesliem, kāpēc es sāku šo hobiju. Viņš ļoti, ļoti nomierina. Var aizdedzināt svecītes un smuki gleznot. Mēs paņemam mūsu smukās šķērītes un iegriežam garmaliņu. Mēģinam smuku tējas garmaliņu, kur tā lentīte iet. Tas sanāk, viņš aiziet līdz augšā un tā arī būs mūsu pirmā daļa, kā mēs gleznosim. Tāpat tās mēs ieturam ar nākamo. Mēģinam smuku tējas. Lai mums atdalās. Un tā patās arī ar šito daļiņu. Tā kā tā. Šits mums ir ekurātri fiks sagatavots. Taisīsim, strādāsim ar divām pildspaliņām. Viena, kurai 4 galiņi, otra, kurai 7 galiņi. Ar mūsu smuko zaļo laiviņu. Šķērītes mēs liekam nost, magnētiņš mums noderēs. Ka mūsu smukie dinamitiņi. Pievilkšu jūs tuvāk, lai jūs redzētu, kā strādāt ar uzgalīšiem, uz kuriem var likt vairākus dimantiņus. Ja nu kādam būs interesanti, var droši skatīties un komentēt komentāru sekcijā. Ja jūs man nesakot, bet skatāties un jums liekas interesanti, lūdzu spiežēt sekot. Ja nevēlaties, nespiežēt sekot, vienkārši paskatāties intereses pēc. Esmu pievilkusi jūs tuvāk.
Liksim pāri mūsu magnētiņu. Magnētiņš strādā apakšā zem gleznas ir maziņš magnētiņš un šitam pa virsu ir vēl viens magnētiņš. Un tad viņš sakonektējās kopā. Un tā arī turās, ka plasmasiņš nenāk mums atkal virsā. Simboliņš ir aplītis, kā jau es biju rādījusi pagājušajā reizē, es liku simboliņus virsū, man nemaz nav jāmeklē, kas tas pa simboliņu ir. Mēs beram dimantiņus mūsu smukajā trauciņā, tā kā šitā kastītē bija mazas izbēru visus. Un tad mēs ņemam un šitā te smuku pakratam. Un dimantiņiem jāsakārtojās smukā līnijā ir, tā kā varat redzēt, smuka nokārtojās dimantiņi. Ņemsim, izmantosim mūsu četruplaisrīti, uzgalīti. Un sāksim mēs gleznot no paša sākuma. Smuki liekam. Man roka ir diezgan smaga, es to visu daru diezgan smagi. Ir cilvēki, kas to dara tik vieglā veidā. Man citreiz patīk izmantot uzgalīt tikai ar vienu, kur tu ņem vienu dimantiņu. Nu, bet tā mums arī viss lēnām iet uz priekšu. Un dimantiņi liekās virsū. Materiāls, kā dzirdat, ir lipīgs. Un dimantiņi smuk līp klāt. Pa vienam liekot viņa atstājas. Un ļoti patīk šī skaņa. Ļoti nomierinoši. Es pārsi, kad glaznoju uzliek kādu mūziku vai uzliek YouTube kādu citu cilvēku paklausīties, kas arī glazno un stāsta par savu dzīvi varbūt un dažādas interesantas lietas, ko pamēģināsim ar septiņiem dimantiņiem. Es vienmēr, kad ņemu dimantiņus, tad ņemu no kreisās uz labo pusi, šitā te kustinot manu uzgalīti. Pabiedīsim gāzni uz šķietiņus priekšu, lai jūs redzat. Šādi te dimantiņi ir smuki izkārtojušies līnijā. Nu, tad mēs ņemam no kreisās uz labo pusi. Man tā ir ērtāk. Un tad tieši tāpat tās no kreisās uz labo pusi. Arī, ja ir septiņi uzgalīši, tas nenozīmē vienmēr, ka jums jāņem ir septiņi. Jūs gribat, jūs, es vienmēr daru, kā jau teicu, no kreisās uz labo pusi. Pieņemsim šoreiz, es izdomāju, ka man vajag tikai trīs. Es paņemšu tikai trīs. Ja es vēlos divus, es varu paņemt un uzlikt tikai divus. Nav obligāti jāliek septiņi, katrs dara tā, kā viņam ir ērtāk. Man visērtākais tomēr ir mans uzgalīts ar četriem. Četrām vietiņām priekš dimantiņiem. Citreiz es lieku, vienmēr no trauciņas ņemu no kreisās uz labo pusi, bet citreiz es lieku uz gleznas no labās uz kreiso. Tā kā tā mums notiek visa gleznošana un jūs sēžat, cik ilgi vēlaties, ja mums dienā pietiek un jūs gribat tikai šitik izdarīt, jūs izdarat šitik, vairāk arī nedarat. Ja jums gribas vairāk darīt un jums tas viss iepatīkās, tad jūs arī nemaz nepamanāt, kā laiks paiet. Galvenais pašā sākumā sagatavojiet sev kafijas krūzi, ūdens glāzi vai tējas krūzi, lai jums blakus ir ko padzirties. Uzliekat kādu relaksējošu mūziku un tik relaksējieties. Man pieņemsim ļoti patīk skatīties, kā no kaut kā top. Kaut kas ļoti skaists. Gleznas man ir diezgan daudz pasūtītas.
Dažāds, kā jau es biju teikusi. Katrs cilvēks atrod savu veidu, kā viņš glezno, kad es sāku gleznot. Es īpaši neskatījos, kā cilvēki glezno. Es paskatījos vienu sievieti, YouTube atradu, un paskatījos, kas tas tāds vispār par hobiju ir. Un fiksāti paskatījos, kā viņš notiek, ieraudzīju, ka materiāls ir lipīgs, un ka tu vienkārši liec kristāliņus virsū, un man ar to arī pietika. Un Amazon bija uzreiz mans draugs. Es iegāju Amazonē un noteikti pasūtīju pašu lielāko. Citi cilvēki sāku, viņi pasūta maziņas, es pasūtīju ļoti lielu. Glazna ar 5 daļām. Un pasūtīju kvadrātiņu glazna. Es neatceros, vai es jums biju teikusi, bet šīs glaznas nāk ne tikai aplīšos, viņas ir arī kvadrātiņos. Kvadrātiņos ir bišķītiņi rūpīgāk jāstrādā, jo kvadrātiņi tieši liekas viens pie otra blakus. Un kvadrātiņi liekas izskatīsies šādi. Varat redzēt, kā mirdz un spīd dimantiņi. Jā, un kvadrātiņi, redziet, blakus liekas. Kvadrātiņi tālāk. Ar aplīšiem ir bišķītiņi vieglāk strādāt. Kā jums vispār iet? Kā jums diena pagāja? Mums šeit Anglijā ir ļoti, ļoti saulainas dienas, saulainas nedēļas. Ļoti, ļoti saulainas. Tā, kad likšu video, būtu interesanti uzzināt, par ko jūs vēlaties dzirdēt, lai es pastāstu, jeb kādu tēmu. Varbūt jums ir kādi jautājumi par gleznošanu tieši, un vai nu par dimantiem, vai nu par pildspalvām, par pincetītēm. Šim hobijam ir ļoti daudz aksesuāru. Var nopirkt daudz un dažādus aksesuārus priekš šī hobija. Tas ir aptuveni līdzīgi kā tamborēšanai vai izšūšanai. Jūs varat pirkt dzīves un diegus un ādatas un dažādus materiālus. Tāpat tās arī ar šitam hobijam. Protams, katra glezna nāka jau ar minimālo, kas ir nepieciešams, lai jūs varētu gleznot. Un īstenībā nav nemaz jāpērk papildus aksesori, bet tā, kad jūs sākat gleznot, tad jau jums gribās labāku pildspalviņu un vēl labākus trauciņus, jo trauciņi šitās laiviņas nāk, bet kastītes, kur likt kristāliņus, viņas nenāk. Tie jums pašiem jāiegādājās ir. Ir arī tableta veidā gaisma tāda, viņa angas saucās Lightpad, tā kā gaismas tablets viņš skaitīsies. Jā, viņu arī var pieslēgt un palikt glaznai apakšā. Iedodiet man sekundīti un es jums atnesīšu un parādīšu. Jā, tagad viņš izstās tāds balts ar podziņu. Mēs viņu pieslēgsim pie lādētāja. Kad viņu pērk, viņš nav dārgs, paundos viņš maksā līdz 20 paundi, man liekas. Jā, tad mēs piespiežam podziņu un viņš iedegās. Piespiežam vēl vienreiz, viņš iedegās košāk. Jūs liekat apakšā zem jūsu gleznas. Un jūs varat redzēt, ka tas viss izskatās daudz spožāk. Ir gleznas, kurām ir ļoti grūti salasīt simboliņus un tad... Šitā tabletīte ar gaismiņu ir ļoti labi, kad viņa nāk talkā. Es neizmantoju viņu. Man viņa bija nopirkta, bet es viņu neizmantoju. Tā kā tāds lietiņas arī ir šitam hobijam. Un lentītes var pirkt un
magnētiņus speciālos. Visu var pirkt. Godīgi nauda aiziet daudz uz šito hobiju, skatoties, kādas gleznas mēs pērkam. Ja nu vēlamies pirkt ļoti kvalitatīvas, labā kvalitātē, un lai materiāls ir ļoti patīkams, un simboli ir skaidri, un dimantiņi ir skaisti, un labā kvalitātē, tad, protams, mēs maksājam par to vairāk. Ja īsti nav mums atšķirība, kādi dimantiņi un kādā kvalitātē ir pats materiāls, tad mēs varam arī pirkt lētāks. Bet jo lielāk glazna iet, jo viņa būs dārgāka. Man pat lielākā glazna ir 2,20 m uz 80 cm. Tiešām nožēloju, ka nopirku tādu. Nevis izmēra dēļ, bet es nopirku ar kvadrātiņiem. Vajadzēja man pirkt ar aptīšiem, apaļajiem dimantiņiem. Un ar kvadrātiņiem sanāk melnie kvadrātiņi ir ļoti sliktā kvalitātē. Ļoti, ļoti sliktā kvalitātē. Sākumā ir jāsēž un jāizšķiro visi sliktie dimantiņi ārā. Bet ne visas gleznas ir tādas. Tā glezna tika pirkta no Amazonas. Noteikti, ja pirkt no kādas dārgākas kompānijas, dimantiņi nāk labākā kvalitātē. Kā jūs varat redzēt, dimantiņi ļoti skaisti spīd. Tas ir vienkārši burvīgi. Mēs visi esam apdimantoti ar dimantiņiem. Kā jau es biju minējusi, šī glezna nāk no kompānijas Diamond Art Club. Apakšā zem komentāriem es pielikšu linku, kur jūs varat paskatīties tieši šito gleznu. Ja jūs vēlaties viņu pirkt, tas links, ko es pielikšu, jums dos 15% atlaidīti gleznai. Kompānija ir ļoti laba un ļoti kvalitatīva. Kompānija maksā māksliniekiem par to, ka viņi ir zīmējuši, un katreiz, kad cilvēki pērk gleznu, mākslinieks arī saņem kādu daļu no naudiņas. Tā kā ir atalgoti, nav tā, ka ļoti daudzas kompānijas, nevis kompānijas, īstenībā pat AliExpress vai arī Amazons, un ir daudz kompānijas, kas nozog no mākslinieka gleznu, un tad viņi tirgo. Nevis fiziski nozog, bet cauri internetiem. Jā, tagad mēs cenšamies, es cenšos pirkt gleznas, kurām mākslinieks saņem naudiņu. Par to, ka viņš ir uzzīmējis, ka viņš ir uztaisījis tādu skaistu burvīgu gleznu. Šitai gleznai mākslinieks ir Maika Džalīna. Jā, un glezna saucās mūžīgā mīlestība latviešu valodā. Viņa sauksies tā angliski, viņa būs internal love. Glezna ir 30 krāsiņas. Kompānijai tagad ir ļoti daudz jaunas gleznas, ļoti skaistas. Katreiz, kad jūs pērkat kādu gleznu, jūs krājat punktiņus un ejat no sakrātiem punktiņiem, iestājieties tā kā grupiņās. Viņiem ir sadalīta dimantu grupiņa, rūbī grupiņa. Un jo vairāk tālāk grupiņās tiekat, jo jums vairāk priekšrocības. No sakrātiem punktiņiem, kad jūs pērkat nākamo gleznu, jums ir iesakrāti punktiņi, tad jums ir kaut kāda atlaida no tiem punktiņiem. Ņemās nost kādu naudas summiņu. Pieņemsim, ja man būs sakrāti 1000 punkti, man noteikti ņemtos nost aptuveni kaut kur 20 paundi no cenas. Nost. Būtu jāmaksā mazāk, tāpēc, ka punktiņi ir sakrāti. Punktiņus varat sakrāt ar to, kad esat nopirkuši gleznu un atstājat savu komentāru par gleznu, ko domājat, kad glezna jums atnāk.
Ja jūs ieliekat bildīti vai video, jūs dabūnat vairāk punktiņus. Kompānija ir superīga. Ir padomās par pilnīgi visu. Tā kā, ja jūs izdomāsiet, ka jūs vēlaties, tad apakšā būs links. Un, ja izdomāsiet, ka vēlaties pirkt, uzspiediet to linku un jums būs 15% atlaidīti. Ja jūs pirmo reizi pērkat. Ja gribat uzzināt ko vairāk, tad droši arī rakstiet komentāros. Es neesmu ilgi šai visā, runāju par YouTube, es tikai nesen sāku. Tā kā droši rakstiet, varbūt man kaut kas jāpalabo ir, kaut kas savādāk jāstāsta. Bet es tā kā esmu vienkārša, nerunāju pēc sarakstiņa, runāju vienkārši ar jums. Vai prāts, mums te šodien ir ļoti, ļoti karsts. Un ja atvēršu lokus, jau ir bišķietiņa atvērta, bet ārā bērni spēlējās un ļoti bļaustās. Ļoti skaļi, kā jau bērni. Jā, dimantiņa krīt man. Zem galda krīt. Kāda ir jūsu hobija, ar ko jūs nodarboties? Arī droši atstājiet man komentāros, man būs interesanti palasīt. Šis hobijs ir tiešām ļoti labs, lai noņemtu stresu. Ļoti labs. Mūsdienās cilvēki daudz streso par pilnīgi visu. Šis hobijs ļoti palīdz nomierināt nervus un prātu. Prāts aiziet skaistajā hobijā un jūs izbaudiet. Liekot kaistus kristāliņus uz burvīgās gleznas. Liku tagad tikai melnos, laikam nolūkšu melnos kristāliņus malā, un tad pamēģināsim ar jums palikt košus kristāliņus. Bišķītiņu, un tad jau arī būs beiga šim īsajam video. Jā, paliksimies tagad košas krāsiņas, pārvīdīsimies mūsu smuko magnētiņu. Nenāk un magnētiņš līdzi. Magnētiņš ir uzlikts un ņemsim mēs krāsiņu. Ņemsim spīdīgo krāsiņu ar mūsu pārklājumu. Angliski viņš būs Aurora Borealis, viņam ir speciālais pārklājums, kas dod kristāliņiem spīdumu. Pastieties, cik skaisti. Mirdzoši kristāliņi. Burvīgi. Šī mums ir dzeltenā krāsiņa, liksim mēs dzelteno krāsiņu. Es jūs pabīdīšu bišķītiņu, lai jūs varat arī redzēt. Ar speciālā pārklājuma kristāliņiem jābūt ir uzmanīgiem, tāpēc, ka dēļ tā, ka viņiem ir tas speciālais pārklājums, viņa lips pie tā materiāla, pie tā, es izmantoju blūtaku, bet ja jūs, piņemsim, izmantosiet arī parasto rozā valsku, viņš lips klāt. Jā, un dēļ tā, ka viņam ir speciālais pārklājums, viņš jāizmanto labāk vaskas, kas jau labu laiku stāv iekšā pildspalviņā, vai arī tā kā manā gadījumā šitā pildspalviņā, šitie pildspalviņā man tas blūtaks ir jau ļoti, ļoti ilgi, un tad, jo viņš ilgāk stāv, viņš nelīp tik ļoti klāt pie tiem kristāliņiem, pie tā pārklājuma.
Es izmantoju numuriņu 1, ja? Jā, tad viss pareizi. Un tā, kad es lieku šitos kristāliņus ar speciālo pārklājumu, es lieku pa vienam. Kā jau jūs tikko redzējāt, kristāliņš nokrita tālāk projām, bet glazne ir tik mīksta, slīdīga un lipīga, kad var vienkārši pārbīdīt kristāliņu uz pareizo vietu, tur, kur tev vajag. Tā kā, ja ielikāt nepareizi, tā kā redziet atkal nokrita tā, un mēs vienkārši viņu iebīdam, kur viņam ir jābūt. Tā skaņa ir vienkārši apuroša. Un krāsiņa ir koša un skaista un super spīdīga. Un daļ tā, ka tas pārklājums ir viņš piedod to spīdīgumu, arī parastie melnie kristāliņi vai citās krāsās kristāliņi, kas būs blakus, viņi spīdēs vēl vairāk. Kā šādi. Jā. Šī glazna, kad tiks pabeigta, es viņu likšu pie sienas savā mākslinieckajā istabā. Man pagaidām sienas šeit vēl ir tukšas. Bet man būs jāliek virsū uz sienām skaistas gleznas. Un uzliksim pēdējos četrus, un tad paskatīsimies numuriņu 3, kas būs baltais, baltā krāsa ar baltajiem pārklātiem skaistajiem dimantiņiem. Man liekas, ka šeit bija iemaldījies viens parastais dzeltenais, jā, viņš izceļās ļoti. Mēs viņu noņemam nost, un mēs viņu ieliksim mūsu izkastītie projām, un uzliksim smuko dimantiņu ar pārklājumu. Tad mēs smuki sakartam uz leju, un ieberam atpakaļ kastītē. Un viens nokata. Un paņemsim mūsu numuriņu 3. Bišķītiņu. Svešinieks iemaldījies. Kā varat redzēt, arī mirguļo skaisti. Pārklāt. Un saliksim mēs šeit. Mūsu burvīgos baltos kristāliņus. Tā arī visi īstenībā šis gleznošanas process notiekās. Viņš nav sarežģīts, viņš ir ļoti vienkāršs, ļoti nomierinošs. Ja gadījumā vēlties iegādāties, bet negribat uzreiz iegādāties dārgas glaznes, droši varat iet Amazonē un uzrakstīt vienkārši, es nezinu, kā latviski, ja latviski rakstīsiet, laikam rakstīsiet dimantu gleznošana. Man te kaķītis ņaut, grib tikt mana istabiņā iekšā. Un jā, rakstīsiet dimantu gleznošana, vai arī variet rakstīt angļu valodā diamond painting. Un jā, un jums izmetīs ārā daudz un dažādas gleznes. Ielēdām mēs kaķīt istavā, izmetīs jums ārā daudz un dažādas gleznas, un jūs varat droši izvēlēties, kādu jūs vēlaties, skatāties, dažādi izmēri arī būs, jeb kādu izmēru, un jābūt pierakstītam klāstu, vai tie ir aplīši, vai tie būs kvadrātiņi, pēc jūs izvēles, kā sirsniņa vēlās. Varat pamēģināt vienu, pēc tam pamēģināt savādāku. Tā kā tā, un tad šoreiz laikam tas arī būs viss, maziņš ieskats bija, kā arī jāglezno, kā var izmantot uzgalīšu ar vairākām vietiņām, kur
var ņemt vairākus dimantiņus klāt. Ja ir kādi jautājumi, droši rakstiet komentāros, un ja gribat vairāk kaut ko nākamajā reizē zināt, arī droši rakstiet komentāros. Varbūt izdomājiet priekš manis kādus jautājumus vai kādu tēmu, par ko gribat, lai es parunāju un pastāstu, kamēr es gleznoju. Neaizmirstiet visi, ka jūs visi esat super un fantastiski un forši. Dzīvojiet pozitīvi, satecīgi un laimīgi, un līdz nākamajai reizītei. Atā!